Jūlijas sākumā tas, vai Rail Baltica būvniecībā uzkrājušās parāda saistības tiks maksātas, bija uz jautājuma zīmes. Vispirms esot jāpārskata noslēgtie līgumi un jādara viss iespējamais, lai sadārdzinājumu samazinātu. Bez šādas caurskatīšanas, pārskatīšanas ar izmaksu ziņā, es domāju, ka mēs pagaidām nevaram virzīties vienkārši ar rēķinu samaksu uz priekšu. Tomēr jau pēc trim nedēļām koalīcija vienojās, ka daļu naudas tomēr piešķirs no 39 miljoniem eiro nepilnus 10. Tas ir nosaks principā padarītos darbus, kā arī šo te indeksāciju par veiktiem darbiem. Taču ar to tiek nodzēts tikai pirmais no ugunsgrēkiem, jo naudu turpmākiem darbiem staciju izbūvei nav izdevies piesaistīt no Eiropas infrastruktūras savienošanas instrumenta, kas līdz šim bijis galvenais projekta finanšu avots. Eiropas komisijas lēmums bija tāds maksimāli parādīt progresu pamatrasē, ko mēs šobrīd arī pamatrases būvnieku kopā daram, un to, ka laikā plānām uzsākt būvdarbs piecavs. Kā es minēju, tad, nu, ja šīs aktivitātes Rīgas centrālais stacijas ietvaru līgumā nav apstiprināts, tad, tad mēs meklējam paralēlo strādājumu pie tiksim, alternatīvas B, kā mēs varam nosekt no citiem pieejamiem tiksim, struktūra fondiem piešķirto finansējumu. Aktīva projekta būvniecība Latvijā pašlaik norit tikai divās vietās – pie centrālās dzelzceļa stacijas un lidostas Rīga. Centrālās stacijas būvnieks Bereriks atzīmē, ka paši darbi uz priekšu vedas laikus šobrīd pabeigts ap 70% no tā, kas pasūtīts. Lielā mērā būvniecības tempi tiešām nosaka finansējums. Ja. Un jo vairāk daloties šo mazākos gabaliņos, ja, ja, protams, laiks palielinās. Ir daudz dažādi risinājumi, kā var pabeigt visu šo Rīgas centrālo mezglu, ja, ieskaitot tiltu. Un droši vien, ka jāatrod ir tas veids, un mums varbūt arī būs jāpielāgojas nedaudz tai situācijai, kāda būs attiecībā par finansēm. Ņemot vērā, ka naudas trūkst un ka Eiropas komisijai prioritāte projektā tik tiešām ir pamata trasi, kas savieno visas trīs Baltijas valstis, un šajā vienādojumā nevienmēr ietilpst vilcieni iešana caur Latvijas galvaspilsētai, nereti izskan runas par to, ka esošos būvdarbus Rīgā vajadzētu iekonservēt. Gan Eiropas dzelzceļa līnijas, gan centrālās stacijas būvnieks norāda, ka tas būtu ļoti dārgi un sarežģīti. Tādēļ labāk projektus novest līdz galam. Krišķi Kairs, Aigars Kobeļevskis, Latvijas televīzija.